Sveiciens kultūras vēstīs. Tieši šobrīd izstāžu zālē Arsenāls pilnās parādīt Purvīša balvas 2015 apbalvošanas ceremonija, kur iekārtot arī visu 8 Purvīša balvas nominantu darbu izstāde. Kopā ar Aneti Lesiti ielūkosimies šajā izstādē, bet pēc tam tūlīt pieslēgsimies Purvīša balvas 2015 ceremonijai. Purvīša balvas 2015 eksperta grupa pēc 2 gadu darba, izvērtējot visus fināla atlasē nominētos 19 māksliniekus vai mākslinieku grupas, pērnā gada nogalē nosauca 8 Purvīša balvas kandidātus. Un viņi ir Kaspars Teodors Brambergs, personāla izstāde Dinamis peldošajā mākslas galerijā NOS. Miķels Fišers par izstādi Netaisnība Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā. Gīns Gabrāns par darbu Neno kurienes izstādē vizionārās struktūras no Johansona līdz Johansonam Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, Kristaps Ģelzis dotā ar ģirtu bišu par darbu kancela Rīgas doma dārzā, Ginters Krumholts par personāla izstādi Kāpēc tu mani nepamodināji Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu zāles arsenāls radošajā darbnīcā. Ģirds Mužnieks par personāla izstādi 5.7.32.34 Mūksavas mākslas salonā, Henrijs Preis par personāla izstādi Artefakti Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu zāles arsenāls radošajā darbnīcā un Artūrs Rīņķis par darbu Pulsārs Q19 izstādē Saules sistēmas perspektīva izstāžu zālē arsenāls, kā arī pēdējo 2 gadu radošo darbību mākslas dārzā nekurienes vidū. Kurš uzvarēs? To noteiks starptautiskā žūrija apspriežot visu 8 Purvīša balvas kandidātu veikumu kopējā izstādē, kas šobrīd iekārtot izstāžu zālē arsenāls. Un tagad mēs pieslēdzamies izstāžu zālē Arsenāls, kurā mūsu kolēģe Anete Lesīte, tāpat kā mēs ar nepacietību gaida, kurš no 8 māksliniekiem tad saņems vizuālās mākslas jomā visnozīmīgāko un naudaziņā apjomīgāko balvu 28 000 eiro apmērā, ieskaitot nodokļus, kuru piešķir reizi 2 gados. Atgādināšu, ka iepriekšējās Purvīša balvas ir saņēmuši Katrīna Neiburga, Kristaps Ģelzis un Andris Eglītis. Anete, vai tu esi gatava paziņot mums, kurš mākslinieks žūrijas prāti ir izpelnījies Purvīša balvu? Gada lielākais notikums vizuālajā mākslā Purvīša balvas ceremonijas pasniegšana rīt pilnās parā. Tūliņ tiks paziņots uzvarētājs un manas sarunbiedrenes līdz tam ir Purvīša balvas 2015 eksperta Inga Šteimana un žūrijas locekle Laima Slava. Jūs abas esat mākslas zinātnieces. Kā jūs šo notikumu vērtējat no mākslas zinātnieču viedokļa? Tas ir lielākais notikums vizuālajā mākslā, arī no kvalitātes viedokļa? Noteikti. Nu, noteikti. Tas nav iespējams, man liekas, atrast kaut ko nopietnāku, ko pretī stādīt, jo šeit tomēr satiek ļoti nopietnu ekspertu, vesela bara ekspertu, izvēlēti objekti, izvēlēti mākslinieki, kurus pēc tam savukārt žūrija, starptautiska žūrija izvērtē. Tas nav gluži tā vienkārši, ka kaut kas atnāk, kaut ko izliek. Es domāju, ka tas ir ļoti nopietnas sagatavošanās darbs 2 gadu laikā, kamēr mēs nonākam pie šī konkrētā rezultāta. Kā jūs abas raksturot šo kopēnu, kāda izveidojās no šiem 8 māksliniekiem, no 9 kopā? Un droši vien Laimai varētu būt skats no malas vairāk, bet mēs bijām tajā procesā viens no tiem 7, kas veidoja to kopainu. Nu, man tomēr šķiet, ka mēs ar ļoti lielu pašcieņu esam izturējušies uz mūsu mākslas ainu. Un mēs esam tiešām skatījušies nevis tikai uz galveno ielu, bet ielūkojušies krēslēnākos nostūros. Un es uzskatu, ka ļoti interesants ir astotnieks. Vai bija lielas žūrijas cīņas par astotnieku? Jo aizmugurē jau skan teksts, ka tūlī mēs pietavosimies kulminācijas nostikļā. Ļoti grūti bija. Jā, jo nebija izteikta līdera, taču veselos 3 piegājienos tika atrasts rezultāts, jo tieši tā kā tagad Mārlāts saka, autori ir ļoti dažādi un ārkārtīgi grūti ir starp šīm dažādībām lūk izcelt to vienu. Jā. Kādas bija tendences? Nu, tendences ir, var jautāt vispirms Ingai, kādas tendences viņi izvēlējās. Nu, tendences faktiski, man liekas, ir tāds slikts vārds, jo tas ir vairāk piedara patiešām mākslas vēsturē,
mēs tomēr esam tagadnes procesā un pilnīgi nekļūdīgi teikt, ka tāda vai tāda tendence šobrīd ir noteikti nevar. Bet ieguvējs ir Miķelis Fišers. Purvīšu balvas 2015 ieguvējs ir Miķelis Fišers. Apsveicam! Laima, tā kā jūs bijāt viens no tiem cilvēkiem, kurš pieņēma lēmumu, jūs arī balsojāt par? Lēmums tika pieņemts ļoti kolēģiāli. Katrā ziņā strīdi bija un sarunas bija, bet tā ir vienošanās par tomēr aktuālāko. Šī brīdī nu, varbūt visvairāk intriģējošāko no mākslas darbiem. Bet es vēlreiz atkārtoju, bija ļoti dažādi un izstādē jūs visi redzēsiet, ka katrs no māksliniekiem nāk ar kaut ko jaunu. Mums ir jaunas tendences tēlniecībā, mums ir glezniecība, kas tuvojas tēlniecībai. Ir tiešām atrasti kaut kur. Ļoti grūti tā ir runāt, bet dažādība ir milzīga. Mākslinieki, kas ar tradicionāliem līdzekļiem ir pavēruši pilnīgi jaunas iespējas, un savukārt, kas uz zinātnes un mākslas robežas ir spējuši atkal pavērt mūsu citus apvāršus. Ja? Tā kā ļoti liela šī dažādība. Un, ja es lūgtu raksturot to, ko izdarīja Miķels Fišers, cik ļoti skatītājiem ar humoru jāpieiet šai viņa spēlē par ciklinētiešiem un dažādām zinātniskās fantastikas. Jā, bet jūs jau nenoliekšat, tā ir ļoti nopietna tēma. Tas ir kaut kas, kas skar mūs visus, taču ar šo te video, to brinšķīgo saspēlu, tām sarunām, tam viņš arī iedod šo pašironīs šo momentu. Ja? Bet jautājumi jau tiek uzdoti katram, kas notiek ar mūsu pasauli un kā viņu glābt. Traks uzdevums. Plašāk saruna ar uzvarētāju Purvīšu balvas. Skatieties kultūras ziņā pirmdien.